Šeit ir redzams augstkalnē esošais tilts. Kā redzams, tilta konstrukcija ir sapūsi, sabojājusies, tajā ir izveidojušies pamatīgi caurumi un tilts vairs nav lietojams. Koka konstrukcijas tilts avārijas stāvoklī ir jau vairāk nekā 6 gadus, bet braukt pāri varēja, ievērojot masas ierobežojumus. Tagad tas ir slēgts. Vietējā zemnieku saimniecības īpašniece Anita stāsta, ka tilts ir būtisks. Šeit brauc pāri visi, kuriem bija tas ļoti vajadzīgs. Un šis tilts ir ārkārtīgi svarīgs vietējiem uzņēmējiem, ne tikai lauksaimniekiem. Iemesls tilta sabrukšanai ir tas, ka pāri regulāri brauc smagā tehnika. Šeit brauc pāri visi, ne tikai lauksaimnieki, kuriem vēl nav ne droni, ne cita pārvieta tehnika, kas varētu lidot pa gaisu. Šeit brauc gan viņu pašu ceļu daļas mašīnas, gan tie, kas būvē ceļu, gan tie, kas izved kokus. Un uz šo pašu iemeslu norāda arī Latvijas valsts ceļi. Uz tilta netika ievēroti masas ierobežojumi. Tajā skaitā lauksaimnieki brauc ar smagu tehniku, kas bija aizliegts. Tilta koka klājs iebruka. Decembrī plānots nomainīt koka kāju, bet visa tilta pārbūve gaidāma 2025. Gadā. Tomēr ne tikai tilts satrauc iedzīvotājs, arī ceļu stāvoklis ir dramatisks. Nevienam nepatīk ceļš caur Augstkalnes centram. Tas ir vienkārši briesmīgs, jo tur ir palikusi viena braukšanas josla. Ja pretīm nāk māmiņa ar bērnu ratiem, viņai jāiet dubļos. Vēl sliktākā stāvoklī ir ceļš, kas ietais Bukaišiem. No Bukaišiem līdz Bukaišu skolai ir gandrīz neizbraucams. Tomēr tuvākajā laikā šo ceļu remonti plānoti nav. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.